Es esmu sveicināti, darbie draugi. Ar jums kopā šodien ir Ēriks. Es esmu Lielbritānijas investīciju fonda aktīvs partneris, spīkers latviešu valodā un arī investors. Izstāstīšu jums šodien 15. decembrī par to, ar ko nodarbojas fonds, kādam fonda ir pamatdarbība un kā mēs, pateicoties šiem fondam, varam nopelnīt ļoti labu naudu. Protams, ja mums būs vēlēšanās to izdarīt. Tātad. Ķeramies, vērsim pie ragiem. Retoriski jautājums, kāpēc vajag investēt vajag viena iemesla dēļ, lai uzlabotu savu finansiālu stāvokli, lai palielinātu savus ienākumus un nostabilizēties finanšu jomā. Tātad izskatīsim nedaudz sāti, izskatīsim dzīves līnija naudas izteiksme, tāda viegla interpretācija līdz 22 gadiem, tas laika periods, kad mēs mācāmies, apgūstam un saprotam, ko vispār nozīmē nauda, investīcijas un naudas pelnīšana kā tāda. Jā, tad mums jau sākas veidot ģimenes, sākam pirkt īpašumus, sākam veidot jau naudas kapitālus, jā, un aktīvajā dzīves periodā, līdz 60 gadiem, līdz pensijas vecumam, jā, mums būtu vēlams nodrošināt savu uztaisīt savu drošības pilvenu tādu, lai mēs jau pensijas vecumā neuztrauktos par to, par ienākumu iegūšanu, neuztrauktos par to, ka mums nepieciešams veikt kaut kādas darbības, lai palielinātu savu ienākumu. Lai mēs vienkārši jau baudītu augļus, jau baudītu dzīvi un priecātos par to, ko mēs jau esam sasnieguši. Attiecīgi investīciju veidi. Protams, investēt vajag un investēt vajag dažādos veidos un kad tie investīciju veidi ir. Tie nekustamies īpašums, tie banku nolūdījumi, dārgmetā, vērstu pie obligācijas, kriptovalūtas un spekulācijas valūtu tirgu, jeb Forex. Šodien mēs izskatīsim tikai vienu investīciju veidu, un kā jūs domājat, kādu? Tieši tā mēs šodien izskatīsim investīciju veidu tādu kā Forex. Spekulācija valūtu tirgu. Ko tas nozīmē? Es izstāstīšu, kā to saprotu es. Domāju, ka mums domas sakritīs, varbūt arī mēs lietu Forex izprotam, kad ir savā interpretācijā. Tad, kas ir Forex? Forex tā ir spekulācija valūtu tirgu, ja vienkāršā valodā sakot, nopērkam lētāk, pārdodam dārgāk valūtas. Šīm valūtām valūtu tirgošu nodarbojās Forex. Ja, viņš darbojas ļoti veiksmīgi, jo 2019. gadā, kā mēs redzam, ka kopējais apgrozījums dienā bija 6000 miljardi ASV dolāru. Milzīgs naudas apgrozījums, milzīgi tiek apgrozīts nenormāli lielas naudas summas, ja, un jo vairāk attīstās tehnoloģijas, jo vairāk attīstās mākslīgais intelekts, jo aktīvāk un intensīvāk arī mēs varam pelnīt šajā investīciju jomā. Kāpēc šī investīciju joma attīstās un ar ko tad šī investīciju joma, šī tehnoloģija ir labāka nekā manuāla valūta tirzniecība jeb klasiskais algoritms. Viss ir ļoti vienkārši. Mākslīgais intelekts, viņš strādā 24 stundas dienā. Viņam nav tādas īpašības, īpatnības, jā, kā ir cilvēkam, tās ir emocijas, tas ir nogurums, jā, tās ir atpūtas, kas nepieciešams cilvēkam, jebkuram cilvēkam, jā, tas ir miegs, tāpēc nevstrādā 24 stundas nepārtrauktajā. Plus vēl mākslīgais intelekts, viņš izpilda ļoti, ļoti lielu datu apjomu, kā salīdzinājums, viņš izpilda 10 minūšu laikā, tādu datu apjomu izanalizē, kādu to spēj izdarīt 10 analītiki pāris dienu laikā. Tad iedomāties, kāds tas ir datu apjoms, kāds tas ir milzīgs informācijas apjoms, ko spēj apstrādāt mākslīgais intelekts. Kas vēl nav mazsvarīgi? Mazsvarīgi ir tas, ka mākslīgiem intelektiem tūlītē izpilda, reakcijas laiks ir vienkārši milzīgs. Tāpēc, ka nav emociju, nav pārdoma brīžu, ja, un tas reakcijas laiks ir vienkārši momentāls, tik viena miljonā daļa no sekundes. Ja, ir cilvēkam tā viena tūkstošā daļa, tad mākslīgam intelektā ir miljonā, miljardā daļa ja, no sekundes. Ko tas dod? Tas samazina iespēju zaudēt un palielina iespēju nopelnīt. Tāpēc šīs tehnoloģijas nepārtraukti attīstās, kāds ir ļoti liels plus to, ka uz to brīdi daudzas bankas un investīciju biržas investē miljardiem dolāru mākslīgā intelekta attīstībai. Lai attīstītu, lai pilnveidotu šo sistēmu, lai šī sistēma spētu dot
maksimāli lielu ienākumu, maksimāli labu ienākumu, un lai šī sistēma spētu nodrošināt tik vienu ar peļņu, ja, ar gūto peļņu. Kur tad ko tad izmanto mākslīgais intelekts? Mākslīgais intelekts nepārtraukti attīstās, viņš nepārtraukti mācās, viņš analizē jau iepriekšējos veiktos darījumus, viņš spēj izanalizēt un izskatīt jau iepriekšējo pieredzi un šajā brīdī, šajā momentā pieņemt to lēmumu, kurš neskīs peļņa, kurš gūs panākumus. Tātad piekrasimies pie mūsu fonda. Mūsu fondā dotā brīdī vairāk nekā 30 tūkstoši investoru. Šis skaidrs nepārtraukti aug, viņš jau ir palicis stipri lielāks, jo investoru skaits ir pāri 31 tūkstoši, mēs esam pārveicināts. Vairāk no kāda no 140 valstīm mums nāk investori. Geogrāfija ir liela, geogrāfija ir milzīga. Atliek tikai ķerties vērsim pieraģiem un piepildīt visu pasauli ar fondu, iepazīstināt ar fondu, lai tik fonds strādā, lai tik fonds dot iespēju visiem nopelnīt. Tātad vairāk nekā 15 juridiskās personas, fonda darbības sākās tikai juridiskām personām, pēc tam jau nāca klāt arī iespēju investēt arī privātu personām. Tātad vairāk nekā 75 darbinieki strādā fonda labā, fonda attīstībā pārstāvniecības uz doto grīdu jau ir atvērtas Kazahstānā un Krievijā. Tiek plānots atvērt Kazahstānā, Krievijā vēl pārstāvniecības, ja, un Baltkrievijā, Vācijā, Igaunija, Indija. Kura no šim reģioniem būs pirmais reģions, to jau redzēs pēc tā, cik labi attīstīsies fonds, cik labi fondam ies virzība būs pieču, tāpēc arī skatīsies, kurā tad reģionā būs perspektīva, ja attaisīt šo pārstāvniecību, vai vaļā pārstāvniecību, kur dos pārstāvniecību, dos papildus iespējas šiem reģioniem, ja, un papildus iespējas izmantot arī autoprogrammu, par ko mēs arī parunāsim nedaudz tālāk. Tātad, ar ko tad fonds sadarbojas? Fonds sadarbojas ar DDS Cooperative, tas ir viens no lielākajiem mikrosistēmu, mikroshēmu ražotājiem, izveidotājiem un attīstītājiem, kas ir DDS Cooperative, iesaku katram palasīt, paskatīties, ja, un iegūt informāciju, ko tad nozīmē šis informatīvais gigants, ja. Kādi jau ir partneri DDS Cooperative? Tie ir Amerikas bankas, ja, Stanley Morgans un JP Morgan, ja, slavnās Amerikas bankas, Vācijas banka, Deutschland banka, arī Francijas banka, BNP Paribas, ja, un, protams, arī mūsu fonds un vienu lielākiem kreditoriem, ja, kas sadarbojas kopā ar DBS Incorporated. Tie ir viena no tādiem pazīstamākajiem brendiem. Ja. Fonds ir registrēts Lielbritānijā. Registrāciju var pārbaudīt Lielbritānijas mājaslapā companyhouse.go.uk. Iemšie mājaslapā paskatāmies, pārbaudam un pārliecināmies, vai tiešām fonds ir registrēts Lielbritānijā un kādas tad ir fondam saņemtas licences, vai fonds darbojas legāli šajā sfērā, vai fondam ir saņemtas visas nepieciešamās licences, lai pirmveidotos un attīstītos tieši šajā sfērā, šajā jomā. Ieejam arī pašlūdzu, pārbaudamies un paskatāmies, vai tiešām tas tā ir, kā ir norādīts šajā prezentācijā. Kā arī mēs varam redzēt pamat kapitālu, kas ir fondā 5 miljonu sterlīmu mārciņu. Priekš manis tas ir ļoti būtiska atzīme, ja, ļoti būtisks skaits, kāpēc? Ļoti vienkārši, tāpēc, ka lielākā daļa pārbaudot pamatkapitāli, ja, kompānijas, šis pamatkapitāls vienkārši niecīgs. Ja, ņemot vērā, kādu pamatkapitālu ir ielikusi savu kompāniju, mēs varam būt droši par to, varam būt pārveicināti, ka fonds tomēr ir gatavs strādāt ilgtermiņā un strādāt līdz katrs no mūsu paliks par turīgu un bagātu cilvēku. Tātad. Vēl nav masverīgs, tas ir lejkots. Lejkots ir drošības kritērijas. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka katras finanšu iestāde, katra iestāde, kas darbojas ar finansēm, viņam nepieciešams iegūt lejkodu, ja tā ir papildus pārbauda, lai pārbaudītu uz fonda legalitāti, lai pārbaudītu uz fonda, vai fonds nenodarbojas ar krāpnieciskām darbībām, ja. Šis lei kodu registrs ļoti svarīgs un ļoti būtiska lieta priekš katras finanšu iestādes. Tāpēc arī ieejam pārbaudam paskatīmes, vai tāds ir vai nav. Tātad misija. Misija ļoti vienkārša. Tas ir izveidot globālu finanšu ekosistēmu, kas ļauj katram partneriem izmantot inovatīvus pakalpojumus un gūt peļņu.
Tātad, ekosistēma. Kāda mums ir ekosistēma? Tā ir valūtu tirdzniecība, ja Forex, tā ir medicīna, ja, un tas ir finanšu ekosistēma. Pa katru no šim ekosistēmām nedaudz pieskarsimies tuvāk, izstāstīšu nedaudz vairāk, ko fonds nodarbojas šīs ekosistēmu ietvaros, un kādas, kā mēs varam šīs ekosistēmas izmantot. Tātad, valūtu tirdzniecība, ja Forex. Fonds piedāvā piedalīties šajā ekosistēmas daļā ikvienu no cilvēkiem, sākot ar 100 ASV dolāriem. Šīs summa ir pieejama katram, šīs summa ir pieejama ikvienam, un lai sākt pamēģināt un patestēt, kāpēc gan nepamēģināt ja, jau ar 100 dolāriem. Bet priekš nopietnākiem lielākiem investoriem ir piedāvāts arī cita investīciju portfeļa, un ko, kāpēc mēs saucam par portfeļiem, tāpēc, ka katrā jau no nākošās pakāpēs mums ir jauns procentu sadalījums, attiecīgi, cik sev patur fonds un cik kādu procentu no fonda ienākuma saņem investors. Attiecīgi, kā mēs varam redzēt, pirmā portfolija, tas ir no 50 līdz 50%, otrā portfolija 60-40%, ceturtā portfolija 70-30%, ja, un sestajā portfolija 80-20%, 80% paliek investoram, 20% patur fonds. Kāpēc fonds patur sev šos 20, 30, 40, 50%. Viss ir ļoti vienkārši. Lai attīstītu savu darbību, lai uzlabotu savu darbību un lai būtu no kā maksāt saviem partneriem partneru programmā. Aizskrien nedaudz notikumiem uz priekšu. Ejam tālāk. Statistika. Kāda ir uz doto brīdi bijusi statistika tirgojot Forexā, kādas mēneša peļņa, mēneša ienākums ir bijis. Tad, kā mēs redzam šajā tabulā, ir bijuši 8%, ir bijuši 9%, 10%, 11%, 12%, 13%, 14%. Šis procents ir ļoti dažāds. Viņš nav konstants, viņš ir lēkājošs, viņš ir gan lielāks, gan mazāks, gan augošs, gan krītošs. Kāds ir ļoti liels plus? Liels plus tas, ka fonds vienmēr pelna, katru mēnesi tiek nopelnīts procents, ar kuru tiek padalīts kopā ar investoriem. Lai vieglāk saprastu, cik tad apmēram nopelnīts investors, ja viņš investēs kādā no portfeļiem pie mēneša ienākuma 15,5%, kāpēc 15,5%, tāpēc, ka ņemts iepriekšējais periods, sadalīts, saskaitīts procentu ienākums un sadalīts uz mēnešu skaitu. Iepriekšējā gadā šis gada ienākums bija nedaudz mazāks, bet pa vidu mēs šoreiz paņemam 15,5%. Tātad, ja mēs investējam pirmajā investīciju portfeļu no 100 līdz 50 ASV dolāriem, investora ienākums ir 7,75%, ja fonda ienākums šajā mēnesī ir 15,5%, pie sadalījuma 50%. Ja mēs investējam, kā piemēram, trešajā investīciju portfolī, no 1500 līdz 5000 ASV dolāri, tad investora ienākums ir 10%, attiecīgi pie sadalījuma 65% un 35%. 65% paliek investoram, 35% paliek fondam. Nu, izskatīsim vēl vienu investīciju. Piemēram, 10 tūkstoši, no 10 tūkstoši līdz 25 tūkstoši ASV dolāru. 11,6% peļņa investoram, ja sadalījums 75-25%. Es domāju, ka šis slaids ir saprotams, vienkārši mēneša ienākums sadalījums to procentu likmi, ja noteikti tajā portfolī, un varam izrēķināt, cik liela peļņa būs mums dotajā attiecīgā mēnesī. Salītā procenta sistēma. Ilgi neizskirsimies, izskirsim ātri, izskirsim, ko tas nozīmē vispār salītā procenta sistēma un kā tas viss strādā. Tātad, izskatīsim investīciju 500 ASV dolāru. Ja mēs investējam 500 ASV dolāru, pēc pirmā mēneša mēs saņemam peļņu 46 dolāru. Tas ir pie mēneša peļņas, kā mēs iepriekš minējām, 15,5%. Ko mēs varam ar šo peļņu mēneša peļņu darīt? Mums ir divas iespējas. Mēs varam viņu reinvestēt, jeb izmantot salītā procenta sistēmu, jeb šo peļņu nereinvestējot, saņemam uz kontu, kuru mēs pēc tam varēsim izņemt ārā. Tātad, ja mēs izmantojam reinvest funkciju, ja, jeb salītā procenta sistēmu, mūsu peļņa piesumējas klāt pie jau esošā depozīta, un nākošajā mēnesī jau peļņa nāks no esošā depozīta plus iepriekšā mēneša peļņa.
Attiecīgi, kā mēs redzam, te ir 50,8% dolāri. 50,8 dolāri. Nākošā mēnesī notiek tieši tas pats, un jau nākošā mēnesī peļņē 55,5 dolāri. Pēc šīs sistēmas reinvestējot, pēc sākā procentas sistēmas, pēc pirmā gada mūsu depozīts jau izauga līdz 1452 dolāriem. Pēc otrā gada jau mūsu depozīts izauga līdz 4700 dolāriem, pēc trešā gada tie 16000. Investīcijas 1500 pēc pirmā gada, izmantoja tieši to pašu sistēmu, ja, pēc pirmā gada tie 4700, pēc otrā gada 16000, pēc trešā gada jau ir 60000. Pat tev paizdāvies redzot šo skaitli, kas notiek pēc 3 gadiem, investējot 1500 dolāru. Bet kas notiek ar 5000? Šeit nu gan ir jāpaskatās uzmanīgi, jāpasēš, jāpareikina un jāsaprot, vai patīk vai nepatīk šis skaitlis. Tātad pēc pirmā gada tie 17000, pēc otrā gada tie 71000, pēc trešā gada 315000. 315000, iedomājieties, kāds tas skaitlis un kāpēc gan neiegūst šādu skaitu un kāpēc gan šādu skaitu nenopelnīt. Visi ir mūsu rokās un ja ir tādas iespējas, kāpēc gan ne? Ejam tālāk. Kāds tie mēnešu, kopējies mēnešu ienākums no fonda darbības sākuma? Fonds kopā ir nopelnījis izmantojot parastā procenta sistēmu, tas nozīmē peļņu katru mēnesi ņemot ārā. Fonds ir nopelnījis 329%. Ja izmanto saliktā procenta sistēmu, tie ir 2092%. Tas ir fonda ienākums. Investora ienākums ir atkarīgs no tā, uz kādu investīciju portfeli investors ir investējis. Jo lielāks portfelis, jo lielāks procents attiecīgi ir nopelnījis investors. Ejam tālāk. Autoprogramma. Par autoprogrammu īsti un kodolīgi. Uz doto brīdī tā ir pieejama Krievijā, Ukrainā un Eiropā. Katru no šī reģioniem ir viena un tā pati noformēšanas kārtība. Tas ir pirmais solis, mēs apskatāmies, kādas automašīnas pieejamas mūsu reģionā. Otrais solis, izvēlamies automašīnu un atstājam savu kontaktu informāciju, lai mūsu menedžers ar jums ir sazināties. Pēc tam, kad menedžers ir sazinājies, vienojamies par automašīnas noteikumiem un noslēdzam līgumu, mēs varam baudīt un braukt ar automašīnu, kam ir ieguldījums strādā mūsu labā. Kādas šeit ir nienses, kādas šeit ir sīkumi? Pirmā niense ir tāda, ka katrā reģionā ir savs autoparks, katrā reģionā ir pieejamas savas automašīnas. Ja mūsu automašīna, kuru mēs vēlamies, nav pieejama uz doto brīdi šajā sarakstā, mēs izvēlamies jebkuru citu automašīnu, kad sazinās ar mūsu menedžeris, mēs nosaucam to automašīnas marku, kura mūs interesē, un tad jau menedžeris skatās, vai tāda ir pieejama, vai tāda iespējams ir piegādāt, vai šī automašīnas marka šo automašīnas marku būs iespēja izmantot un lietot. Tātad, jā, kāda vēl ir niense? Niense mūsu reģionam. Tā kā pie mūsu pagaidām nav pārstāvniecības Baltijā, tikmēr vienošanās ar autonomātājiem mums ir noslēgta, bet apmaksa par automašīnām noteikti tādā veidā. Mēs ieliekam depozītu, mūsu depozīts pirmo mēnesi nostrādā, pēc pirmā mēneša mums jau ir pirmā iemaksa, ka mēs varam maksāt par automašīnu. Attiecīgi, paņemot automašīnu, mums, kamēr no pārstāvniecības, peļņa ir jāizņem no savā kabineta un no šo peļņu jāapmaksā automašīnu. Atkārtošos vēlreiz, automašīnas nomai ir vienošanās, autonomātājiem ir vienošanās ar fondu par cenām. Bet apmaksas veids notiek savu investoru. Tas ir pagaidām. Kamēr nav pārstāvniecība? Būs pārstāvniecība, būs savādāk, būs starposms, būs pārstāvniecība. To mums pat investoriem nekas nebūs jādara. Tātad, kā jau teikt, autoparku ieejam iekšana apskatījumies paši, kāds kabinetā, kādas automašīnas ir pieejamas. Ja nav, tad atstājam pieteikumu un sazinamies ar menedžeri. Tātad, medicīniskā kaņepja, kaņepja ražošana. Kāpēc tika izvēlēts tieši šī niša, kāpēc tieši medicīniskās kaņepes, viss ir ļoti vienkārši. Tāpēc, ka kopējais kaņepju tirgus, viņš tiek novērtējis 340 miljonu ASV dolāru vērtībā. Miljardu, atvainojos, 340 miljardu ASV dolāru vērtībā. Kāpēc gan nepaņemt kādu kumociju no šī lielā
lielākā apakšā, teiksim tā. Uz doto brīdi, ņemot vērā to, ka ir globāls aizliegums, ja izmantot medicīnas, ko kanipi, vienalga to izmanto vairāk nekā 263 miljonu cilvēku. Ja, taču labā ziņa ir tāda, ka 50 valstīs tas ir legalizēts. 50 valstīs jau ir legalizēta medicīnas kanipi forma, un es zinu, vairāk valstu šo kanipi formu legalizē, un tā iespēja paplašināt savu tirdzniecības bāzi un attiecīgi palielināt arī ienākumu no šīs tirdzniecības, ja ir tik liels apjoms saražots, ko var pārlot un tirgot. Tātad, sākotnējais novērtējums. Fonds, protams, ka pirms palies šo ekosistēmas daļu, kopā ar investīciju brokeriem novērtēja, citat kopā varētu maksāt šis projekts pie pilnas palēšanas, tātad pie pilnas šī projekta realizācijas. Tātad kopējā vērtība tika novērtēta 50 miljoniem eiro dolāru. 50 miljonu eiro vērtībā. Tātad paredzams, ka uzņēmuma kapitalizācija iestājoties IPO būs 100 miljonu eiro robežā. Šie 100 miljoni, tas ir manā uztverē diezgan mazs novērtējums, izjot IPO šī vērtība izaugs reiz 3, reiz 4, bet nu, tas ir tās tikai mans viedoklis, mans novērtējums, tāpēc pagaidām paliekam pie tā, ka izjot IPO vērtība būs 100 miljonu eiro robežā. Tātad rīcības plāns un kur un kad tad tika izveidots šīs ekosistēmas. Ekosistēmās galvenā produkcija tiek ražota Portugālē, kompānija reģistrēta Portugālē, ražošanas projekts tika apstiprināts konkrētai teritorijai, tika nopirkt zemes gabals, uz kura tiek uzbūvēta ražotne. Un šis ražotnes jau sāk audzēts un sāk ražot nu jau sāk ražot tos medicīniskās kanipus. Tātad, kas notiks, kad jau produkts būs izaudēts, ja, kad viņš jau tiks novārts. Tas tiks realizēts Eiropas, ASV, Kanādas un Austrālijas tirgos, kā arī žāvēta produkta pārdošana farmācijas uzņēmumi turpmākai to pārstrādē. Perspektīvā tiek plānota arī pati pārstrāde. Ja, un jau pārdot gatavu produktu, jau pilnīgi gatavu produktu, lai ko tas dos, tas palielinās iespēju uzņēmu vairāk nopelnīt, ja, tāpēc, ka saražot un jau sagatavot šo pašu produktu, izmaksā papildus izdevumus un palielina iespēju vairāk nopelnīt. Tad, kas vēl tiks darīs? Tiks realizēts arī Portugāls un aptieku tīklos, kā arī nav masverīgi, tas ir Eiropas, ASV un Kanādas brokeri. Attiecīgi šis produktu iespēja būs palienāt viņam vērtību. Tad kā mēs varam piedalīties šajā ekosistēmas daļā? Kopā ir trīs ražošanas kārtas. Pirmā no tā kārta jau ir noslēgusies, doto brīdi ir trešā kārta. Lai piedalīties trešā kārtā, minimālā investīcija 25 000 ASV dolāru. Nevajag uztraukties par to, ka mēs neesam paspējuši investēt pirmā un otrā kārtā, tāpēc, ka tiks vēl taisītas divas ražotnes, viena būs ASV, otra būs Kazahstāna, ja, tāpēc gaidam, kad šīs pirmā kārta palaidīsies, līdz galam izies savu ciklu, tad redzēs, kā tas viss strādā, un tad jau būs iespēja un nākošais strategiskais solis vērt vaļā jaunas ražotnes, un jau būs iespēja investēt jau pirmā, otrā un arī tiešajā kārtā. Tātad, tajam tālāk. Finanšu ekosistēma. Ko nozīmē finanšu ekosistēma? Viss ir viena ļoti vienkārša. Ekosistēma sevi ietver decentralizēt norēkņu vienību jeb SNT tokenu. Tas ir daudzfunkcionālās maksāšanas sistēma jeb elektroniskais maciņš, kas tika izvedots uz savas blokēdes jeb jaunās paudzes privātā blokēdes. Tā, par katru pieskarsimies nedaudz vairāk, izstāstīšu par katru nedaudz sīkāk. Tātad, SNT tokens, tas ir iekšējais maksājuma tokens, viņš tiek izmantots tikai SNC sistēmas, jo ekosistēmas ietveros. Viņš netiek izmantots elektroniskā maciņa ietveros, viņš tiek izmantots tikai SNC sistēmas platformas ietveros.
Attiecīgi, SMT tokens tas ir tikai iekšējais tokens, lai vieglāk būtu strādāt, lai vieglāk būtu darboties un vieglāk būtu attīstīt šo platformu. Tātad, SMT tokens viņš ir kā viens no arī ienākuma avotiem. Parādīšu nedaudz tālāk, kā mēs viņu varēsim pelnīt, bet tagad mēs izskatīsim tieši elektronisko maciņu. Kas ir elektroniskais maciņš? Tas ir daudzfunkcionāla maksāšanas sistēma, kas ļauj veikt jebkāda veida darījumus ar kripto un fiat valūtām no jebkuras vietas pasaulē. Mēs varam glabāt kriptovalūtu, mēs varam glabāt fiat valūtu, jā, mēs varam konvertēt, mēs varam pirkt, mēs varam vienkārši turēt šo valūtu un būt drošiem par to, ka šī valūta neko nepazudīs. Jā, gan fiat valūtas, jā, gan arī kriptovalūtas. Kāda savu priekšrocības? Par funkcionalitāti es jau nedaudz izstāstīju, ja, drošība. Katram kontam ir trīs līmeņi drošība. Tā ir parola, mēs varam uzlikt e-pastu, ja, papildus Telegram, papildus Google autentifikātoru papildus, ja, kā papildus aizsardību. Iesaku to arī izdarīt, ja, lai būtu ne tikai parola, bet būtu parola un vēl kāds ielogošanās veids, kas ir pieejams tikai jums. Tātad, platforma ļoti ērta lietot, viņa ir ļoti vienkārša, ļoti saprotama un intuitīvi pielietojama. Tātad, ko mēs gaidām tuvākā laikā? Mēs tuvākā laikā gaidām debetkartas. Šīs debetkartas jau ir gan ir palaistas, ja, lai palaistu šīs debetkartas gaidījām SVP tokenu, ja, par šo nesen bija pre-sales, jo viņš šodien noslēdās otrā kārtu pre-sale. Ja, un kad šis tokens jau būs pilnvērtīgi palaists, attiecīgi būs iespēja palaist arī pilnvērtīgi pašu aplikāciju un debetkartas. Attiecīgi, katrs partneris varēs saņemt savas debetkartas, katram partnerim būs iespēja ielādēt aplikāciju, gan iPhone'os, ja, gan Android'os. Un šo aplikāciju varēs lietot kā jebkuru internetbanku, viņu varēs maksāt veikalos, varēs ierēt, nomāt un darīt pilnīgi jebko, gan ar aplikāciju, gan ar kredītkarti, debetkarti, kura būs pieejama visu tuvākā laikā konkrētus datumus. Mums nedot, jo nelolot liekas cerības, ka tas būs rīt parīt vai aizparīt. Tātad, S-blockchain. Tā ir jaunās paaudzes privātā blokēda. Kāpēc jaunās paaudzes? Tāpēc, ka fonds ir izveidojis pati savu blokēdi, viņš neizmanto nekādu citu sārējus resursus, viņš izmantoja savu resursu, izveidoja tādu produktu, kurš ir caurskatāms, kurš ir pārbaudāms, kurš ir lasāms priekš IT cilvēkiem, viņš ir lasāms, jā, un pārbaudīt, kāds ir kontrakts, jā, šim blokēdē. Principā, visi pārbaudāms, visi atrodams, viss ir caurspīdīgs un pieejams. Tātad, ejam tālāk. Kā es jau minēju, ja, SMT tokens tas ir viens no ienākuma avotiem. Mēs šo tokenu varam steikot. Ko zinu steikot, tas nozīmē, ka mēs uz kaut kādu laika periodu viņu iesaldējam, ja, un fonds šo tokenu darbojas pēc darbības beigām, pēc savas funkcionalitātes beigām, viņš izmaksā dividendes. Dividendes katram faktoram, kurš izmantoja šo steikošanu. Lai mēs varētu steikot šo tokenu, mums nepieciešama abonēšanas maksa. Ja mums ir jāabonē tāda kā glabātu, tāda kā krātu, tas vairāk ir priekš steikošanas, vai ir priekš cilvēkiem, kurš vēlas turēt tieši SMT tokenu savā kabinetā un neturēt šo valūtu dolāros. Tāpēc uz gadu abonējam šo tādu kā glabātu, jā, un turam SMT tokenus, jeb steikojam, jeb daram jau ar šiem tokenu to, ko mēs vēlamies to, kas mums patīk. Tātad, ejam tālāk, partner programma. Partner programma tas ir ļoti labs instruments priekš tiem, kas vēlas savu papildus fondā nopelnīt ne tikai gūt peļņu no savas investīcijas, bet vēl gūt peļņu no savas investīcijas, plus vēl attīstot šo fondu, attīstot savu darbību, iegūt to papildus ienākumus. Kas ir tieši tas papildus ienākums? Tabulā mēs varam redzēt līmeņus, tabulā mēs varam redzēt procentus. Kas nav maz svarīgi, ļoti svarīgs fakts to, ka fonds neizmaksā vairāk par 16% no
partneri investīcijas, no rekomendācijas. Tātad 16% tas ir maksimums, ko fonds izmaksā. Kas notiek, piemēram, ja mēs esam pirmā līmenī, mēs atnākuši, veikuši esam investīciju, ja, mēs nolaikam pirmā līmenī, saņemam 5% par rekomendāciju. Ja pie mums, piemēram, atnāk partneris, mēs esam uzaicinājuši, viņš investēs summu X, mēs par šo rekomendāciju saņemam 5%. Mūsu sponsors, tas, kas mūs ir uzaicinājis, ja viņš ir, piemēram, trešajā līmenī, tad sponsors saņem starpību no 9%, no 9,5%. Attiecīgi, sponsors saņem 4% par nu jau iepriekš pabeigto darbu, teiksim tā, un tā kā papildus motivācija, mēģināt pilnveidot savu komandu, mēģināt pilnveidot savu rekomendācijas prasmes. Atiec, ko mēs vēl varam iegūt, ja kāds vēl ir plusi partneru programmē? Ja mēs saprotam to, ka mums patīk fondu darbība, mēs principā gribam šo fondu attīstīt. Mēs sākam veidot komandu. Izaugot mūsu komandas apgrozījumu, mēs augam pa līmeņiem. Tāpēc, kā mēs redzam, trešajā līmenī mums ir komandas apgrozījums nepieciešams 10 000 dolāru. Jau nonākot līdz 4. līmenim, mēs saņemam papildus motivāciju, mēs saņemam papildus prēmiju. Prēmija 1 000 dolāru. Attiecīgi, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs saņemam 10% par rekomendāciju plus vienreizējo prēmiju 1 000 dolāru. Saņemam papildus motivāciju tiekties tālāk pēc nākošās prēmijas. Kā mēs redzam 5. līmenī, tie ir 2000 ASV dolāru, bet komandas apgrozījums jābūt 50 000 ASV dolāru. Jā, komandas apgrozījums ir diezgan liels, bet tas nav milzīgs. Tāpēc tā arī otro prēmiju tiešo 4. un 5. var saņemt tikai ieliekot savu enerģiju, savu spēkus un arī savu laiku. Jā, protams, tiem, kam to gribas darīt, tie, kas to vēlās darīt. Tātad, fonds piedāvā dot iespēju nokļūt arī automātiski 2. un 3. marketinga līmenī. Kā tas ir iespējams? Viss ir ļoti vienkārši. Ja mūsu paša investīcija ir 3000 ASV dolāru, nozīmē, mēs automātiski nonākam 2. līmenī un automātiski saņemam jau 7% par rekomendāciju. Ļoti laba motivācija palielināt savu ienākumu procentu par rekomendāciju, tikai ņemot vērā savu investīciju, vēl pat neizveidojot komandu. Tieši tāpat var nokļūt arī trešajā līmenī. Arī trešajā līmenī saņem 9% par rekomendāciju, ja mūsu paša investīcija 10 000 ASV dolāru. Attiecīgi, atkal ir iespēja, neizveidojot komandu, jau nokļūt trešajā līmenī un saņemt šo 9% atalgojumu par rekomendāciju. Attiecīgi, ceturtajā līmenī mēs jau nevaram nokļūt, kamēr ar savu personīgo investīciju, tāpēc, ka 4. līmenī mums strādās jau tikai komandas apgrozījums. Paša investīcija viņa netiek ņemt vērā. Tātad, ejam tālāk. Vēl ir papildus marketinga bonusi, bet tas jau ir tiem cilvēkiem, kas jau ir saņēmuši 1 000 000 prēmiju, ja, un viņiem ir iespēja kāpt vēl tālāk par karjeras kāpnēm un saņemt vēl papildus bonusu, papildus ienākumus, bet par to tad, kad jau sasniegsim šādus līmeņus. Tātad, kas notiek ar naudas izmaksām? Viss ir ļoti vienkārši. Mūsu depozīts, pēc sākot ar investēšanas dienu, nav pieejams pirmos 3 mēnešus. Pēc 3. mēneša mūsu depozīts ir pieejams, taču ar komisiju 30%. Pēc 6. mēneša viņš ir pieejams ar komisiju 20%, pēc 9. mēneša komisiju 10%, pēc 12. mēneša ar komisiju 0%. Pēc 12. mēneša mūsu depozīts ir pieejams bez procenta, mēs viņu varam droši izņemt, droši ielikt atpakaļ un darīt to, ko mēs ar šo depozītu vēlamies. Ja mēs, protams, vēlamies viņu ņemt ārā. Tātad peļņa no depozīta. Kas notiek ar peļņu no depozīta? Peļņa no depozīta tiek aprēķināta vienu reizi mēnesī, attiecīgi tajā datumā, kurā datumā mēs esam investējuši. Ja mēs investējam, piemēram, šodien 15. datums, 15. datumā, attiecīgi nākošā mēneša, 15. datumā mēs saņemam mūsu peļņu no depozīta. Ko mēs ar šo peļņu varam darīt? Ja mēs esam atzīmējuši reinvest kieksīti, tad mūsu peļņa šajā mēnesī reinvestējas un piesumējas klāt pie mūsu depozīta, kā jauns portfolis. Ja mūsu kieksītis ir noņemts, tad
mūsu peļņa nonāk uz kontu. No konta mēs varam veikt izmaksas 24/7, ja mūsu funkcija, ja mūsu konta lielums ir 50 dolāru. Sākot no 50 dolāru, mēs varam jau izmaksāt ārā uz mūsu maciņu. Kas notiek ar peļņu no partneru programmas? Tieši tāpat, peļņa no partneru programmas, viņa ir pieejama momentāli un izmaksa arī pieejama no 50 dolāriem un pieejama 24/7. Arī bonusi, viņi atnāk arī momentāli, tikai mēs esam saņēmuši bonusu, bonus uzreiz atnāk mūsu kontā un viņš ir pieejams mūsu rīcībā. Ko? Mūsu partneru panākumi. Panākumi ir ļoti iedvesmojoši, panākumi aizvien paliek aizvien lielāki, lielāki un lielāki. Kā mēs redzam, jau trīs mūsu partneri ir ieguvuši 1 miljonu ASV dolāru prēmiju, 4 ir ieguvuši 500 000 prēmiju, 54 partneri 20 tūkstoši, 443 partneri 2 tūkstoši un 660 partneri 1 tūkstoši ASV dolāru. Katru dienu mūsu partneri saņem aizvien jaunas un jaunas prēmijas un kāp pa karjeras krāpnēm aizvien augstāk un augstāk. Es novēlu katram no jums kāp pa karjeras krāpnēm, saņemt aizvien jaunas un jaunas prēmijas un augt un attīstīties kopā ar mūsu fondu. Paldies, ka skatījāties šo prezentāciju. Es oficiālās daļas var uzdot arī jautājumus. Tiekamies ar jums ir nākošu nedēļu. Obligāti paprastiet reģistrācijas linku cilvēkam, kas jums parādīja šo prezentāciju. Paskatieties kabinetu, pašķirstiet lapas kabinetā ja, un saprotiet, ar ko un kā fonds darbojas. Un papētiet vairāk viņu no legālās puses ja, un izskatiet, kādi ir dokumenti un licences un viss, kas fondam ir pieejams. Pārliecinieties paši un aiziet, ķeramies mēs pie pīrāgiem. Tiekamies nākamās nedēļas.